Ogres notu pašvaldības aģentūra Malkalna informē, ka ņemot vērā, ka martā bija salīdzinoši augsts laiks, vidējā mainīgā maksa par apkuru ogrē ir 92 centīmi par kvadrātmetru, februārī 82, janvārī lats un 17. Maksimālā mainīgā maksa esot lats un 29 centīmi, pārsvarā vecajās ķieģeļu mājās, bet vismazāk par apkuru maksā jaunā projekta mājās Zaķu ielā 1 tikai 49 centīmi par kvadrātmetru. Aģentūra Malkalna atgādina, ka apkurs maksas ietekmē tas, ka marts bija augstāks nekā februārs, un atgādina, ka apkurs izmaksas ietekmē divas komponentes – siltumenerģijas tarifs un patērētājs siltumenerģijas daudzums. Siltumenerģijas maksa ir noteikti atbilstoši domas saistošajiem noteikumiem, un tā mainās atkarībā no dabas gāzes cenas. Savukārt siltumenerģijas patēriņa ietekmē ārā gaisa temperatūra, siltummezglā noteiktais temperatūras režīms, iedzīvotāju paradumu un nekas tehniskais stāvoklis. Plašāka informācija pašvaldības aģentūras Malkalna mājaslapā malkalna.lv.